Labi, tad turpināsim mūsu sarunas par baušļiem. Var sakot, šodien parunāsim par trešo bausli, kas ir tātad Dieva un cilvēku attiecību lāksnē. Ja, pārējie tad būs jau cilvēks attiecības. Bet šobrīd mēs vēl esam šajās vertikālajās attiecībās sarunās no 1. Līdz 3. Bauslim. Es neceros, vai es teicu to par baušļu skaitu. Pagājušajā reizē es, pagājušajā sarunu ciklā, teiksim tā, es to teicu kaut kādā brīdī, bet varbūt esošajiem šeit nevienmēr es varu atcerēties, vai jūs bijāt tajā brīdī par baušļu skaitu. Ne skaitu, bet secību precīzāk. Ja, skaits ir vienmēr vienāds, 10 baušļi, jeb dekalogs, ja tiek saukts šis te baušļu krājums, morālā bauslība, tātad, ja kā mēs runājam. Nu, un šie 10 baušļi, viņi tātad ir... Ir mums doti svēto rakstu tekstā. Mums ir doti svēto rakstu tekstā, un līdz ar to tad tur ir iespējamas interpretācijas, ja, kur teksts ir mazu kripatiņu apjomīgāks nekā mēs izlasām mazajā katehismā, jo mazais katehisms, viņš ar to arī ir domāts kā mazais, ja, lai pēc iespējas mazāk lieku vārdu tur būtu. Nu, ar to domu, jo īsāk pateikt, ja, jo uz to vajag tiekties tādu uzstādījumu. Protams, tālāk to var izvērst, ja sarunās un katehēzes reizēs, tāpat sprediķos un arī citādi, kādas lekcijas par tām tēmām, kad ir tad izklāstīt, ja. Bet mazajā katehismā tas arī ir viens no mērķiem pēc iespējas īsāk pateikt to, kas ir jāpasaka. Un pēc iespējas īsāk arī paskaidrot to, kas jāpaskaidro tā pateiktā teikuma apakšā, ja, kā mēs jau esam ieraduši tie, kas redziet katehismu šo izkārtojumu, ja? Piemēram, baušļos, tātad bauslis iet, un apakšā ir īsts paskaidrojums, ko tas bauslis nozīmē. Tulīt es mēģināšu jums ir jēga uz ekrāna parādīt to tekstu, jo ja kaut kur telefonā, principā var arī telefonā skatīties, var palielināt tos burtus. Es pieņemu, ka būtu labi redzēt to tekstu, teiksim, baušļa tekstu konkrēti, kāds viņš ir svētajos rakstos. Nu, es pieņemu, ka tas būs iespējams visiem. Tā, tūlīt tās nošārēsim. Tā, nu lūk. Tā, es tūlīt lielāku pataisīšu to burtu lielumu. Tā, ha? Vesels trīs nodeļas aizgāja man. Tā, tad piektā Mozes grāmata, ja, re, kur viņa parādās 5. Mozes grāmata un ir šie tā. Ir šis nosaukums Exodus, jā, jeb iziešana
tātad izrēliešu iziešana no Ēģiptes jūga ir domāta uz apsolīto zemi, un ceļā tātad Sinaja kalnā šie baušļi līdz ar visu pārējo bauslību, ja, kā es teicu iepriekš, tur viņi ir doti. Un te viņi visi jūsu priekšā ir. Tātad mēs varam izlasīt to baušļa tekstu kā tādu jau. Tātad vēl lielāku to uztaisīt. No šitā. Nu, tagad vajadzētu visiem redzēt. Ja, ja kāds neredzat, tad protestēji. Tā 20. nodaļa. Tā, un Dievs sacīja tātad visus šos vārdus. Es esmu tas kungs, tavs Dievs, kas tevi izvedis no Ēģiptes zemes no vergu nama. Tev nebūs citus Dievus turēt manā priekšā. Nu, šeit mēs atpazīstam, ja, pirmo bausli. Es esmu Dievs, tas kungs. Es esmu tas kungs, tavs Dievs. Rekur burtiski, ja. Tev nebūs citus dievus turēt manā priekšā. Kas tevi izvedis no Ēģiptes zemes no vergu nama, tas specifiski, protams, ir priekš izraeliešiem, kā viņu arī nacionālā vēsture. Ja? Bet nu, Ēģiptes zemes svētajos rakstos, Ēģipte kā tāda, kur izraelieši dieva izredzētā tauta atradās verdzībā daudzas gadsimtus, tur šis Ēģiptes nosaukums ir ieguvis tādu simbolisku nozīmi, kā tātad apspiestības zeme, ja, kur tātad tu esi zem ļaunā varas, faktiski, ja, un savā ziņā, teiksim, nu, savā veida Ēģipte ir grēcīgā pasaule, ja, kurā mēs visi atrodamies, un mēs esam ceļā uz apsolīto zemi. Izraeliešiem burtiski tā bija tātad vidusjūras austrumu prasts, ja? Tur, kur svētā zeme šobrīd Palestīna, Jeruzāleme atrodas. Ja mēs skatāmies to tādā aptverošākā veidā un attiecinām uz visu cilvēci, ja? Tad runa ir par iziešanu no grēka verdzības, ja, no pakļautības grēkam, Kristus vadībā, ja, tātad, un ieiešana tajā, ko mēs saucam par Dieva valstību un par mūžīgo dzīvību. Daļēji, teiksim, ārēji uztverami tas ir jau šeit, mēs esam ceļā, tātad, ja, bet atpestīti no ļaunā, absolūti un pavisam arī miesā, ja, un no nāvis, mēs, kā saka, līdz pēdējiem burtiņam, ja, tiekam pēc pastarās tiesas, ja, bet ceļā mēs vēl šīs nāvis un grēka draudus vēl jūtam un piedzīvojam pietiekami spēcīgi, ja. Un tāpēc Ēģiptes zeme izraeliešiem tā ir reāla, teiksim, taustāma vēsture, ja? Bet skatoties kopumā gan izraeliešus, gan arī visas pārējās tautas, ja? Tā šī Ēģipte simbolizē grēka verdzību, no kuras Kristus tātad mūsu ved laukā no vergu nama, ja? No vergošanas ļaunajiem. Grēka kārdinājuma. Pirmais bauslis, ja? Es esmu tas kungs, tavs Dievs. Jā, tev nebūs citus Dievus turēt manā priekšā. Ir tradīcijas, kuras šos baušļus sadala divos baušļos, un tāpēc viņiem sanāk pirmajā plāksnē nevis trīs, tā kā mums, bet četri. Ja? Mūsu, tā sauktā rietumu tradīcija Romas katoļiem un arī luterāņiem ir šie te baušļi, kas ietver attiecības starp cilvēku un Dievu, ja Dievu un cilvēku, šīs vertikālās, ir pirmais līdz trešais bauslis, bet austrumu pareizticīgi, ja, tāpat arī citas konfesijas,
un arī jūdi, vecās derības, tātad Izraels, viņi tātad šo te trešo pantu, ja, redz, kur šeit, viņi kā atsevišķu bausti arī, tas ir, nē, ceturto kā atsevišķu bausti, lasām tālāk, ja tev nebūs citus dievus turēt manā priekšā, tas mums arī ir pirmajā baustī, bet tālāk tev vēl ir par elkiem, ja, citiem dieviem, tas ir paskaidrojums, kā tad neturēt viņus dievu priekšā, ja, tad netaisi sev elku tēlu vai kādu atveidu, nec pēc tā, kas ir augšā debesīs, nec pēc tā, kas ir virs zemes, nec pēc tā, kas ir ūdenī zem zemes. Nezemojies to priekšā un nekalpotiem, jo es tas kungs esmu, tas kungs tavs dievs, esmu dusmīgs dievs, kas tēvu grēks bērniem piemeklē līdz 3. un 4. augumam, tiem, kas mani ienīst un dara žēlastību līdz 1000. augumam, tiem, kas mani mīl un tur manas baušļas. Tātad netaisīs jau elku tēlu vai kādu atveidu, tātad, jā, šis ir faktiski tas, ko Austruma baznīcas tradīcija un arī judaisms kā otro bausli liek, jā. Nu, un tad nākamais ir šis, tātad nebūs tā kunga sava dieva vārdu nelietīgi valkāt, jo tas kungs neatstās nesodīt, kas viņa vārdu nelietīgi valkā. Nu, mums ir tūkojums drusku velti valkā, jā, tukši necienīgi lieto. Tas ir tulkojuma atšķirības. Saturs ir tas pats, jā, pamatteksts un oriģināls senebrē. Tālāk ir tātad šodienas mūsu trešais bauslis, bet šeit jau pēc citām tradīcijām mēs varam redzēt, ka tur varētu būt ceturtais, jā, kas iezīmē tās attiecības cilvēkam ar Dievu. Un viņš ir pietiekami plaši arī te vēl skaidrot. Tātad piemini sabata dienu, ja, kad tu to svētī. Tātad septīto dienu, kurā Dievs atdusējās visu radījis. Ja. Tātad piemini sabata dienu, kad tu to svētī. Sešas dienas tev būs strādāt un padarīt visus savus darbus. Bet septītā diena ir sabats tam kungam, tavam Dievam. Tev nebūs... Tad nebūs tev nekādu darbu darīt, nec tev, nec tavam dēlam, nec tavai meitai, nec tavam kalpam, nec tavam kalponei, nec tavam lopam, nec tam svešiniekam, kas ir tavos vārtos. Ja kāds svešinieks ir pie tevis, ja, tad arī lai uz viņu attiecās šī, jā, šī lieta. Jo, kāpēc to tā darīt? Jo sešās dienās tas kungs ir radījis, debesis un zemi, jūru un visu, kas tur atrodams, tas septītajā dienā, tas kungs adusējās. Tāpēc tas kungs svētīja sabata dienu, lai tā būtu svēta. Un šeit, es laikam par vārdu svēts, arī vēl neesmu šajā sasaukumā mūsu šī brīža neko teicis. Jūs redziet, ka tas vārdiņš svēts te ļoti kontekstuāli savu saturu parāda, ja? Tātad sešas dienas ir tādas un septītā ir citādāka, ja? Vārdiņam svēts ir divas nozīmes. Viena ir tā morālā, ja, kad, nu, perfektais un bezgrēcīgais, ja? Tas ir viens. Bet otra vārdam svēts nozīme, kas arī saistīta kopumā ir arī ar to iepriekšējo nošķirtība, ja, tātad sešas dienas ir tādas un septītā ir svēta, pilnīgi citāda. Ar ko tad viņi ir citāda? Viņi ir citāda ar to, ka tātad tā ir, kā mēs šeit lasījām, kunga atdusas diena, jeb tātad sešās dienās pasaule ir radīta un septītajā dienā ir šī atdusas, kādreiz saka, atpūtas diena, var sakot, nestrādājamā diena, kad viss, kā saka, ir viss fokus ir vērsts uz to, kas visu ir radījis un labi izdarījis, ieskaitot cilvēku, ja? Un līdz ar to tad septītā diena, tāpēc arī ir vienmēr tradicionāla šī attiecību diena ar Dievu. Sešās dienās mēs strādājam, sešas darbdienas, ja.
nu, sestdiena tā kā brīvdiena vairāk skaitās, ja? Un tā viena nedēļa, tā viena diena, tā septītā diena, ja, tā ir tā svētā, tā īpašā, ja? Tajā ziņā, ka tā ir Dieva diena, ja? Un pareiz var teikt, baznīcas diena, ja mēs to saistam, un to noteikti vajag saistīt ar dievkalpojumu apmeklējumu, un tā. Protams, arī ar atpūtu, ja, un ar veltīšanos tāpat arī ģimenei, vai ne, un cilvēkiem, kuriem mēs arī, kurus mēs varam apmeklēt, ja, kurus mēs varam iepriecināt, kuriem mēs kaut ko labu varam izdarīt, ja, arī darīšana šajā ietilps, protams, ne tajā nozīmē, ka mēs tagad, ja, kā saka, mēslu talku taisīsim, ja, svētdienā, sevišķi tagad pavasarī aktuāli. Nevajag to nevienam pārmest un lamāt, ka viņš to dara, ja. Bet pašiem vienkārši nevajag teiksim, ieplānot tādas sevišķi tādas lielas strādāšanas, ja, tieši šajā te dienā, kas tam kungam ir svēta nolikta. Lūk, un tad par to mēs šodien parunāsim, ja, kā mēs to turam un kas tas ir. Bet tātad atgādinu, ja, ka es gribēju mazliet parādīt jums to baušļu skaitīšanas secību. Tad pirmajā plāksnē var būt 3 vai 4 baušļi, ja? Ir arī tradīcijas, kur tātad es esmu tas kungs tavs dievs, pat kā priekšvārds tiek uztverts, ja? Tā kā tur var būt pat negluži 5 baušļi, bet 5 teikumi tur sanāk, ja? Kaut kā uz pusēm tur tā tīri tekstuāli dalās. Bet mēs vairāk saturiski un pēc iespējas īsi un kodolīgi, lai arī izteikta tā doma. Ja? Tāpēc par to, ko kungs saka par sevi un par elkiem, ja, to mēs vienā bauslī arī paturam. Nu, tad tālāk kunga vārda lietošana un trešais ir kunga mācības lietošana, jeb būšana ar kungu šajā dienā tātad sadraudzībā. Tā mēs to varētu izteikt. Nu jā, tālāk tas, te, protams, ir jautājums, kur paliek, ja 4 baušļi, ir pirmajā plāksnē, tad par daudz, otrajā plāksnē paliek, jā, tas ir pilnīgi pareizi, un tad nu, mēs varam ieraudzīt, ka mums ir 9. Un 10. Bauslis, kas sākās vienādi, tev nebūs iekārot, jā, bet viens runā par, ka nebūs iekārot savu tuvākā namu, bet 10. Tā tad runā par to, ka nebūs iekārot savu tuvākā sievu kalpu, kalponi, lopu, nec ko citu, kas tam pieder. Var cakot 9. 10. Par kārdinā, par iekārošanu, ja, ir sadalīts uz tātad dzīvajiem un īpašumu. Ja, tātad 10. Mēs redzam, ka tur ir dzīvie no cilvēkiem līdz pat lopiņiem, kas pieder mūsu tuvākajiem, ja, ka tos nebūs iekārot nevienu nekādā veidā. Un 9. Bauslī runa ir par īpašumu. Nu, nams, ja, tas ir domāts īpašums. Tik daudz, ja kādreiz jūs dzirdat vai redzat, teiksim, citus cīparus, ja, pie baušļiem, kurus mēs mācāmies pēc savas tradīcijas, ja, tātad rietumu tradīcijas, tad vienkārši ziniet, ka ir tradicionālas atšķirības, bet teksts jau ir un saturs ir viens, ja? Un pamats, no kurienes tas viss ir nācis, ja? Un arī mācība, tad līdz ar to ir tā pati, tikai tas pamata teksts ir izteikts, teiksim,
uzskatāmības dēļ, sevišķi, nu, rietumi tāda racionālāka vienmēr tradīcija, ja vai ne, mēs tāda racionālāka cilvēka vienmēr esam bijuši, tas mums tāda kultūras iezīme ir, ja. Nu, līdz ar to arī mēs tīri racionāli skatāmies, ja, tādu uzstādījumu, pēc iespējas īsāk, skaidrāk, konkrētāk, tālāk mēs, protams, to varam izvērst, skaidrot, kā saka, šķaidīt pēc vajadzības. Lūk, tik daudz varbūt vēl uz tādu kopīgu baušļu skatu. Trešais baušļas šodien mums, ja, ir ko runāt. Un pagājušā reizē jūs atceraties pie otrā baušļa, es jau laikam teicu, ja, ka tātad otrais baušļas mums māca pareizi lietot kunga vārdu, jeb runāt par kungu. Ja, tātad par viņu kā par būtni, kā par personu. Nu, trīs personas, protams, ja, bet nu, mēs šobrīd par trijām vēl nerunājam, to mēs pie ticības apliecības runāsim. Ja, tā kā šeit mēs vienkārši tā mazliet atkal kompaktējam to lietu. Ja. Izvērsīsim pie ticības apliecības par dievišķo būtni, par dievu. Vai ne? Bet tātad otrais baustes mums māca, kā runāt par kungu pašu. Ja? Savukārt trešais baustes mums māca to, kā mums mācīties viņa vārdus, viņa sacīto, viņa atklāto. Un tas varbūt pirmajā brīdī tajā bauslī nemaz nav tik uztverams, ja? Tad, ja mēs nolasam, tagad nolasīsim, lai jums arī noskan, ja? Mutē un ausīs sevī pašos. Trešais bauslis, lasām tātad, ja? Tev būs svēto dienu svētība. Tev būs svēto dienu svētība. Jā, vārds sakot, tev būs svēto dienu svētība, ja? Trešais bauslis. Un kā tad šis trešais bauslis mums māca par Dieva vārdu, jeb dievišķo mācību, dievišķo atklāsmu. Paskaidrojumā mēs to tālīt arī saprotam, ko nozīmē svēto dienu svētīt. Nu, jūs zinat, ja pirmā lieta, ka tā ļoti vienkāršot ir pieejot, bet arī tas ir skaidri, ja, ka svēto dienu svētīt nozīmē pirmkārt apmeklēt dievkalpojumu. Ļoti, ļoti vienkārši, bez kaut kādiem, kā saka, tur plašiem skaidrojumiem, jā, apmeklēt dievkalpojumu. Un ko nozīmē tādā veidā svēto dienu svētīt? Tas nozīmē pirmkārt jau Dievu bīties un mīlēt, jā, Dievu, par Dievu arī turēt un godāt, kā pirmajā bauslī ir teikts. Un tad, skatoties tālāk, jā, tad Svēto dienu svētīt nozīmē, ka mēs Dieva vārdus un to sludināšanu nenicinām, bet tos turam svētus, labprāt klausāmies un mācāmies. Tātad Dieva vārdus, tātad mēs runājam par svētajiem rakstiem, par Bībeli, jā? Tātad mēs iesākām, un es stāstīju, ka katehisms ir Bībeles tāds ļoti īss un koncentrēts kopsavilkums, jā? Galvenās lietas. Tad šis baumstis nozīmē, ka mēs šos Dieva vārdus, kas svētajos rakstos ir ietverti, lasāmi, ja, un tādā veidā Dievs ir iepazīstams. Šie vārdi ir Dieva pavēlēti sludināt apustuļiem un apustuliskai baznīcai. Ja, un tātad, lai mēs tos nenicinām, mums ir šeit paskaidrots, bet lai mēs šos Dieva vārdus un to sludināšanu turam svētu, labprāt klausāmies un mācāmies. Un tajā arī faktiski ir pateikts, kas ir pats galvenais svētās dienas svētīšana. Ja? Dieva vārds. Dieva vārds. Un dievkalpojums, ja, ko mēs svinam kopā sanākot parasti dievnamā, ja, ja draudzē ir dievnams, un mums tāds ir, ļoti, ļoti brīnišķīgs dievnams,
Tad ne katra draudze, ja, kā saka, ir ne katrai ir iespēja būt dievnamā, kur nu vēl brīnišķīgā dievnamā, ja? Ja, bet katrā ziņā tam parasti iekārto kādu telpu vietu, to iesvētī parasti, ja, priekš tieši šī mērķa. Nu, ja arī tā, vienkāršas tādas vietas nav, teiksim, kad es kaut kur, kur dibinās draudzes, ja, no jauna zin, ka cilvēki ja, ir aicināti un arī nāk kopā. Pirmais laiks parasti ir, kad nu, tad viņi meklē kaut kāds piemērotas telpas, ja, parasti varbūt viņas tā kopumā tā ēka nu, nebūs droši vien iesvētīta, varbūt tā vietiņa, varbūt tas altāris, ja, kas tiek lietots, tas tiek iesvētīts. Kamēr jau, kā saka, draudze ieaug, iedzīvojas kādā konkrēti vietā, un tad attiecīgi viņai ir arī tas ārējais viss, kā saka, inventārs, ja tā varētu teikt, sākot jau ar dievnamu, protams, ja, kurā var pulcēties uz dieva vārdiem. Ja. Un starp citu, ja jūs paskatīsties, tātad, kam ir dziesmu grāmata, jūs varat atšķirt vaļā, tur, kur ir dievkalpojumu kārtības, jeb šī te dievkalpojumu liķurģija, mums ir divas, viena ir tāda krāšņāka, otra vienkāršāka. Krustpilī mēs lietojam to pirmo svētdienās, un te dievkalpojuma daļas, ka mēs redzam, ja, tad mēs ieraugam, ka viena no daļām tā arī saucās dievvārdi. Ja? Saīsināts saliktenis ir nosaukumā likts. Tas nāk tad līdz pēc ievada, ja, dievvārdi. Un pats galvenais šajos dievvārdos, nu jā, un otra galvenā daļa dievkalpojumā ir tā tad ir dievgalds. Jeb altāra sakramenta liturģija, ja, kur mēs svēto dievgaldu saņemam Kristus miesu un asinis maizē un vīnā. Ja? Un dievvārdos tas pats galvenais ir svēto rakstu lasīme. Parasti viņi ir trīs. Ja, parasti ir vecās darības lasījums, tad ir kaut kas no apustuļu vēstulēm parasti. Ja? Un tad trešais un galvenais lasījums ir evaņģēlija lasījums. Viens no četriem evaņģēlijiem, ja, kas mums ir jaunajā derībā, tad tiek lasīts attiecīgi svētdienā. Un baznīcas gads, tāds jēdziens arī mums ir viņš ir tāds ritējums, jāsaka, varbūt, ka tā, kurš tātad ietver visas svētdienas gada laikā, ja, un pa vidu arī ir vēl dažādas svētku dienas. Ja. Es tūlīt jums parādīšu to kopīgo bildi. To kopīgo bildi, tā, viņas mums draudz mājas lapā, viņa arī ir. Tā, tūlīt. Tā. Šoreiz jau tūlīt tās tā. Aha. Re, kur. Redzat, jā. Ja? Bišķi lielāku, jā, pataisa šeit ar laikam. Tikai nes kāpēc nerādās lielāks. Nu, labi. Tā. Lasīt, tur jums smalki nevajadzēs. Tā, dievkalpojums, ja ko baznīcas gads, tā, liturģisko krāsu aplis, jā, mums tiek tāds. Tā, tālīt mēs viņu dabūsim. Rekura. Staisīsim lielāku. Re. Vārt sakot. Nu re, pavisam liels. Redzat, jā, tā tad var redzēt normāli, jā?
Es ceru, ka viss ir kārtībā redzēt to aplī, ja? Viss ir redzēt. Aha, tu raksta, ka dalībnieki redzot. Zooms paziņojumu uzraksta. Nu, var sakot, jā, pieņemot, ka redzat visi. Jūs redziet faktiski gada, vienu baznīcas gadu savā priekšā. Ja? Un tātad, kā jau es teicu, ir svētdienas, ja, kas ir, teiksim, tās mūsu galvenās atskaitas dienas un pulcēšanās dienas, kas ir tātad kunga atdusas diena un būs arī augšām celšanās diena, to arī paskaidrošu, kā tas iet kopā, ja. Un gada laikā, var sakot, mēs izējam cauri trim tādiem cikliem, kas pamatā ir saistīti ar trim vissvarīgākajiem notikumiem, ja, dievišķās atklāsmes notikumiem. Un šie laiki tātad ir, nu, kā mēs tautā sakām, ja tā te ir rakstīts, Ziemassvētku, Lieldienu un laiks pēc vasaras svētkiem. Vārds sakot, nu, jūs zināt, es domāju, vismaz tos pirmos divus, to vasaras svētku laiku, varbūt tas nav tik varbūt plaši tāds zināms visiem, kas un kā, bet, nu, Ziemassvētku ir skaidrs, ja, tas ir laiks, kas ir saistīts ar Jēzus Kristus piedzimšanu, ja. Un Lieldienas ir laiks attiecīgi, kas ir saistīts ar Jēzus Kristus augšām celšanos. Nu, nāvi un augšām celšanos, ja, bet, nu, augšām celšanās tomēr tas ir centrālais, ja. Nu, un vasarsvētki tiek svinēti 50 dienas pēc Lieldienām, pēc augšām celšanās svētdienas, ja. Un tā tad, nu, redz, kur apakšā, ja, šeit. Jūs redzat, tur, kur ir tas sarkanais kvadrātiņš vasaras svētki, varbūt, ja varat salasīt, ja datorā, tad varat, ja telefonā kāds skatās, varbūt netik smalki, diez vai tur varēs redzēt, bet, nu, apakšā tur tāds sarkans taisnstūrīts ir, jā, tas apzīmē vasaras svētkus. Un tad, sākot ar vasaras svētkiem, jā, tad aiziet laiks pēc vasaras svētki. Ja, teiksim, Ziemassvētku laiks, jūs redzat, Ziemassvētki ir kaut kur plus mīnus pa vidu, ja, starp adventa laiku un epifānijas laiku, ja, tad tāpat arī Lieldienas, ja, ir pa vidu, iepriekš tur ir klusā nedēļa un gavēņa laiks ar ciešanu laiku, ja, un pēc Lieldienām ir Lieldienu gaviļu laiks, debesbraukšanas diena, līdz pat vasaras svētkiem gaviļu laiks, ja. Tad vasaras svētki iesāk, ja, šo te vasaras svētku laiku, un tas beidzās ar mūžības svētdienu, atkal pašā augšā, kur, ja, mūžības svētdiena, tātad ar to arī noslēdzās baznīcas gads. Tātad jūs redzat, ka baznīcas gads iesākās ar adventa laiku, ja, un noslēdzās ar mūžības svētdienu. Nu, varam teikt precīzāk, ar adventa pirmo svētdienu baznīcas gads iesākās, ar mūžības svētdienu noslēdzās. Un tātad te visas svētdienas nav atzīmētas tik smalki, ja? Te ir atzīmētas varbūt tās, nu, svinamākās, galvenās, ja, kuras jau plus mīnus mēs vairāk vai mazāk dzirdam un redzam. Ir vēl vesela rinda apustuļu, piemēram, piemiņas dienu, ja, tad tur ir, piemēram, reformācijas svētki vai pļaujas svētki, kas ar svētajiem rakstiem tādā tiešā veidā svēto rakstu notikumiem nav saistīti, tie ir vairāk saistīti ar baznīcas vēsturi, piemēram, ja, teiksim, luteriskajā baznīcā, 31. oktobris, tātad, kur ir, ja, reformācijas svētki, teiksim. Nu, tā kā Erceņģeļa Mihaela diena Miķeļa, piemēram, ja, tas tie ir baznīcas svētki, ja, tas ir Erceņģelis. Tātad tiek
pieminēts un notikumi, kas ar viņu saistās. Tā Jāņa Kristītāja diena arī šeit piemēram ir, jā. Bet apustuļu piemiņu dienas šeit nav ierakstītas. Viņas mēs varam redzēt visas, ja jūs gribat sekot, ja, tad mums katru gadu mēs saņemam baznīcas kalendāru, baznīcas gada grāmatu, ja. Un tāda viņa ir šogad, ja. Un var sakot, tur tad ir viena daļa, nu tagad es jums parādīšu, piemēram, reku, bija, varat drusku redzēt laikam, ja, tātad maisi, ja, kā iesākās šo svētdienu, kā bija, tā redz, kur te ir viss kopā, ja, dievvārdu lasījumi tur ir, svētdienas arī nosaukums, jūs redzat, Misericordias Domini, jeb kunga žēlastība, ja, jeb labā gana svētdiena arī viņu var saukt. Nu, tādā veidā. Un tur pēc kārtas, ja šīs te svinamās dienas ir atzīmētas daudz vairāk, arī kādi vēsturiski notikumi tieši, kas ar mūsu baznīcu saistās, ja, luterisko baznīcu, sevišķi Latvijas arī baznīcu, kādas piemiņas dienas. Un tad attiecīgi katrā no tādiem notikumiem, kad ir piemiņas diena, ir paredzēts svinēt dievkalpojumu, ja, tur, kur atzīmē, teiksim, to dienu, tad tas galvenais jau, protams, būs dievkalpojums. Ja. Pie dievkalpojuma, protams, arī var būt tematiski klāt citas, teiksim, kaut kādas aktivitātes, ja, bet galvenais būs vienmēr dievkalpojums. Ja. Tas ir centrālais draudzes dzīves, teiksim, notikums, vai ne, kas sastāv tātad no divām galvenajām daļām, no dievvārdiem un no svētajiem sakramentiem. Tad, nu lūk, jūs redziet veselu tādu nu, izstrādātu un pārdomātu plānu katram gadam. Nu, viņš atkārtojās, jā. Bet viņš atkārtojās ne tā kā uz riņķi griežoties, ja, bet to drīzāk varētu salīdzināt ar spirāli. Ja? Nu, uz augšu vai uz leju vienalga, kā rādiet, vai dziļumā, vai pie Dieva, ja, teiksim, vai šitā te varētu arī rādīt uz priekšu, kā saka, dziļumā. Jebkurā gadījumā doma ir skaidra, ja, ka katru gadu atkārtojot šos te notikumus, ja, mēs viņos ieejam dziļāk. Es vīriem kadreiz tādu salīdzinājumu stāstu, ja, ka katrai skrūvei ir, protams, nu, katrai savs garums, ja, bet viņa katrai skrūvei ir vītne. Ja, un it kā vienādi tie visi vītnes riņķīši ir. Ja, un tomēr ļoti nemanāmi, ja, bet tā skrūvīte, viņa ieskrūvējās sienā iekšā. Ja. Pateicoties tam, ka ir spirāla veida šī te vītne, ja, un pirmajā brīdī tas liekās tikai viens aplītis, bet tas aplītis ir ar kaut kādu solīti uz priekšu. Ja. Un arvien tas solīts viņu dziļāk sienā, kā saka, dabū, ja, skrūvējot. Un līdzīgi ir arī, varbūt tā salīdzināt, mēs varam arī ar baznīcas gadu un visu, ko, teiksim, mēs baznīcā darām, tādā gada griezumā mēs varam redzēt, ka notiek tāda kā atkārtošanās. Bet šī te atkārtošanās, viņa ir ar savu tādu virzienu, ja, ļoti neuzkrītošu. Un tāpēc daudzi nepamano, un viņi domā, ā, es jau baznīcā visu esmu redzējis, visu esmu dzirdējis, tur man viss ir skaidrs, ja. Nu, tad es drīzāk, ka cilvēks, teiksim, garlaikojās, ja, un bieži vien, nu, vienkārši varbūt jāpaskaidro, varbūt cilvēks nav tā kā nonācis pie tās izpratnes, ja, ka, nu, taču
Tas nav vienkārši, lai tā atkārtotos un vienkārši kaut kādu aiz neko darīt, ja, lai mēs te sanāktu un kaut ko visu laiku vienu un to pašu. Ja. Tas līdzīgi, tā kā mēs arī nu, vai ģimenei vai kaut kur citur, kad mēs esam kaut kādā kopībā, ja, mēs jau arī katru dienu, ja, katru dienu ēdam pat 3 reizes. Ja. Katru dienu mēs, nezinu, vīrs, sievai saka, es tevi mīlu, vai brauc uz veikalu, ja tur ik pēc kaut kāda laika. Priekš kam to visu? Tas ir viens un tas pats visu laiku, katru dienu. Priekš kam to visu? Nu, vienreiz izdarījām pietiek, vai ne? Vienreiz aizbrauc uz bodi un uz visu mūžu. Ja? A, kāpēc ne? Nu, jūs saprotiet, ja? Kāpēc ne? Līdzīgi arī ar šo te baznīcas izpratni ir. Ja, kā saka, mēs vienreiz atnākam, ja, un protams, tas var būt diezgan izšķiroši, ja. Bet, ja mēs skatāmies to tādā dzīves procesā, tad, nu, mēs to skatāmies vairāk kā uz tādu ģimenes vai saimes kopību un dzīvi, kādu mēs, nu, ikdienas savās ģimenēs pazīstam, ja. Ne pa velti saka baznīca, negluži, teiksim, tā ēka baznīcas, ja, bet cilvēki, ja, tā kristiešu ģimene, tā mēs teiksim, ja, visplašākajā nozīmē, ja Jēzus ir Dieva dēls, ja, tad arī mēs esam Dieva bērni. Kā esiet dzirdējuši noteikti brāļu un māsas Kristu, vai Dievu, ja pat tēvu sauc, un tad acīm redzot mums sevi jāuztver kā bērni, ja, nu tad jūs redziet, tas ģimenes modelis, ja, jo paša Kristus ir izmantots, ja, tieksim, lūdzot mūsu tēvus, viņš tieši to arī māca, ja, lūdziet tā un sakiet mūsu tēvus debesīs. Nu, ja mēs sakam tēvus, tad ir ģimene, ja, un līdz ar to baznīca garīgās mājas, ja, garīgās mājas. Un katrās mājās, nu, ir sava veida tā dzīve, kā to dzīvi dzīvo, ja. Un luteriskajā tradīcijā, kas ir arī līdzīga arī citām tradīcijām, vismaz vēsturiskajām, ja, ar savām niansēm, protams, bet pamatā ir līdzīga. Tie lielie notikumi faktiski ir vieni un tie paši. Ja? Kristus piedzimšana, Kristus augšām celšanās, svētā gara izliešana vasaras svētkos. Ja? Tie ir vieni un tie paši. Jo vieni un tie paši svētie raksti, viena Bībele, viens Dievs, ja? Kā patīk daudziem teikt. Un tā. Nu, lūk, un tad tādā veidā tad mēs arī cenšamies to svēto dienu svētīt ļoti pārdomāti. Ja? Tas nenozīmē, ka svētajā dienā mums nav absolūti nekādas, teiksim, kā saka, brīvkustības. Nebūt tas to nenozīmē. Ja? Kā jau teicu, svētdienā mēs esam aicināti darīt arī, kā saka, labus un laipnus darbus savējiem, sevišķi tuvākajiem, ja, un citiem cilvēkiem. Bet tas galvenais būs, protams, kas saka, mūsu garīgās mājas, Dieva vārdi, sakramenti, ka mēs tos saņemam. Ja. Un tad ar tiem, kas saka, pabaroti, pat tā varētu teikt, un stiprināti, un pamācīti, un iepriecināti, un uzlādēti, ja, arī tā kā es saka. Ja. Tad mēs izejam tajā savā katras ikdienas tajā gājumā. Un arī svētdiena mums katram ir tomēr savā ziņā sava, ja, vairāk vai mazāk. Mēs esam kopā, bet ir katrs cilvēks arī savas dzīves, kā saka, dzīvotājs. Un tur šī te svētdienas svētīšana, viņa arī katram ir kā aicinājums, ja, personīgais, individuālais. Izejot no šīs vienības ar Dievu un vienības ar, ja, pārējo Dieva saimi, baznīca, ko sauc. Ja. Nu, lūk, un tad, nu, to
ko būs svēto dienu, ka baustas tev būs svēto dienu svētīt, mums parāda, ka kā tad mēs to dienu lietojam, ja, proti, tādā veidā, ka mēs Dieva vārdu sludināšanu, nevis nicinām, nevis pagriežam muguru, nevis aiztur tu zinu, un tad man neinteresē, man nav laika, vai man ir svarīgākas lietas, nē, bet tos turam svētus, tāpat tātad īpašus, atcerieties, vārdiņš svēts ir īpašs, ja viņš ir nošķirts, nodalīts, kaut kas ļoti īpašs, tam īpašajam mēs dodam šo prioritāti, un attiecīgi šajā prioritātē, kas mums ir ar Dievu attiecības, tiek iesvētītas visas pārējās lietas. Ja? Jo, ko Dievs svētī, tas ir svētīts tālāk arī un paliek svētīts. Ja mēs gribēsim otrādi, tad nu, Dievu, kā saka, mums... Mēs neesam, kā saka, tie devēji vai Dievi, Dievs ir Dievs, ja, un mēs esam saņēmēji, un tāpēc otrādi, ja, ka Dievs kaut kur paliek periferijā vai uz beigām, tas, protams, ka nestrādās. Par to mūsu nedēļu, vēl par nedēļas uzbūvi mūsu arī kultūrā, kas faktiski ir šajā ziņā, nu, kristīgā kultūra, varbūt nevienmēr to jūt cilvēki, bet tā kā runājām, ja, kā nedēļa iet, ka 6 dienas tev būs strādāt un 7. ir svētāma, ja, tad mēs esam bišķi pieraduši pie tā momenta, ka tā 6 iet pa priekšu un 7. Iet pēc tam. Kristīgajā baznīcā, ja mēs paskatāmies kalendārus, ja mēs paskatāmies, teiksim, šo te kā, teiksim, nedēļa tiek uztverta, ja, tad, nu, vismaz datoros ir iespēja vienmēr to svētdienu likt kā nedēļas pēdējo vai nedēļas pirmo dienu. Būsiet ievērojuši, vai ne? Un šī svētdienas likšana par nedēļas pirmo dienu, viņi ir ciešā veidā saistīta ar baznīcu, bet svētdienas likšana par nedēļas pēdējo dienu, viņi ir ciešā veidā saistīta ar pretošanos baznīcai. Nevis baznīcas alternatīva, bet pretošanos baznīcai, tieši es to gribētu uzsvērt. Ja? Jo svētdiena, jebkurā gadījumā ir nākusi no baznīcas, ja, un pirms baznīcas, faktiski, pirms Dieva, ja, nav nekas bijis. Dievs ir iedibinājis, šo pasauli radījis un iedibinājis šīs pasaules norises visas pats, un neviens cilvēks to nav iedibinājis, ir mēģinājuši to lietu mainīt, ja, pat padomju laikā, kaut kādās komunismu, teiksim, tajās laikos, kad viņš tur ir, kā saka, uzņēmis apgriezienus, ir mēģinājuši taisīt arī nedēļas ar vairāk dienām nekā 7, bet beigās nekas tur viņiem nav iznācis. Kaut kur varbūt pat esiet dzirdējuši, jā, vēsturē, ka ir tādi mēģinājumi bijuši. Bet nav izdevušies nekādā veidā. Tas pat ar fizioloģiju cilvēkam ir saistīts, ja? ne tikai ar tādu, nu, kaut kādu tādu kārtību, ja? Tādu, nu, kā grāmatvežu kārtību, teiksim, kur teiksim, tev iekšēji tas nekādā veidā neietekmē. Ja, tad tas ir tāds cikls, kas ir saistīts cauri un cauri, ne tikai ar ārējām lietām, bet arī ar kaut kādu tādu dziļāku ciklu, ko es šobrīd neskaidrošu, nav vajadzīgs arī, un es neesmu pārāk liels zinātājs tajā ziņā, bet vienkārši
pieminot un akcentējot šo lietu, ka tāda lieta ir, to gan. Nu, lūk, un tad, kad mēs ieraugam, ja, ka tā svētdiena varētu būt pirmā diena, ja, tad iegūst jēgu tas, ko es iepriekš teicu, ka caur to tiek svētīts viss pārējais uz priekšu, ko mēs darām. Mēs iesākam ar pateicību Dievam, ar lūkšanu Dievam, un ieklausamies Dievu vārdos, saņemam tas, ko tagad ceļa maize, arī tā varētu teikt, svētību visu un pamācību un arī brīdinājumus zinām, nu, un dodamies, kā saka, ar Dieva palīgu. Nu, tad, kad esam nostaigājuši to nedēļu, protams, tad divkalpojumu svētdienā, ja jūs atšķirat vēl to divkalpojumu kārtību, to liturģiju, tad sākas vienmēr ar ievadu. Un ievadā, divkalpojumu ievadā vienmēr ir grēksūdzes lūkšana. Luteriskajā tradīcijā viņa tur ir ievietota. Ja teiksim, austrumu tradīcijā, arī rietumu tradīcijā ir pazīstama tāds paradums, ka grēkus sūdzēt sestdienas vakarā, piemēram, ja. Pirms svētās dienas, ja, pašā nedēļas nogalē, tātad iet uz dievnam, uz grēksūdzi, ja, tātad atzīt un izsūdzēt grēkus, lai saņemtu piedošanu. Un iesāktu atkal jaunu šo te nedēļu ar Dievu vārdiem un ar svēto vakarēdienu. Nu un tātad trešais paustas paskaidrojumā arī mums māca, lai mēs labprāt to darām. Jā, viņš mums pamudina faktiski to labprāt darīt. Un mācīties to, ko Dieva vārds mums sniedz, un arī mācīties, protams, atzīt to, kas ar mums notiek, gan grēkus, gan labās lietas, par grēkus izsūdzēt un par labām lietām pateikties, jā, Dievam. Un tādā veidā vienkārši mēs visu savu dzīves to, kā saka, procesu, mēs gremdējam Dieva vārda mācībā, tādā svētā dievišķā atklāsmē, un, protams, tas to dzīvi padara Dievam līdzīgu. Protams, mēs nevaram lielīties ar milzīgu, teiksim, kaut kādu dievišķību paši kā griecīgi cilvēki būdami, ja? Pat ja mēs to gribētu. Tas nav tik vienkārši, ja, lai gan nav arī nemaz tik sarežģīti, bet tas pamats, kas ir svarīgi, ja, lai mēs turamies pie baušļiem, turamies pie tās ticības, ko evaņģēlijs mums sniedz, un lai mēs Dievu lūdzam un lietojam arī šos te sakramentus, kas tie tad praktiskie jau vairāk līdzekļi, kā mēs runājām, ja, caur kuriem tad Dievs nāk pie mums ar neredzamām žēlistības dāvanām, lai īstenotu to visu, ko viņš ir apsolījis mums, ja, un uz ko mēs tiecamies un pēc kā mēs lūdzam Dievu. Viņa paša aicinājuma vadīt un svētīt un sargāt. Tātad, lai turam Dieva vārdus svētus, labprāt klausāmies un mācāmies. Nevis to visu nicinām un uzskatām par nevajadzīgu un lieku. Ja, kā dažkārt arī mēs piedzīvojam tāda veida cilvēku arī attieksmi. Iziesim varbūt tagad cauri šo pārdomāto mūsu baznīcas gada un svētdienu daļu, lai drusku kaut vai pāris vārdiem apstātos, teiksim, pie katra pieminētā nosaukuma, jā, Ziemassvētku, Lieldienu un Pēcvasaras svētku laikā.
Te varētu apmēram arī drusku iedomāties to kalendāro gadu, kas mums ir, ja? Jo šis faktiski šis kalendārs savā ziņā arī ir, bet viņš ir vairāk, sevišķi kas lieldienām saistīts, viņš ir vairāk ir orientēts uz mēnesi kalendāru, ko lietoja tātad izraelieši, ja? Joprojām lieto. Mēs lietojam saules kalendāru, ja? Un visā pasaule, protams, lieto, bet tradicionāli tātad ebreji, izraelieši lieto mēnesi kalendāru. Un par cik viņi ir šī izradzētā tauta, un ar šo tautu ir cieši saistīts arī viss Dieva pestīšanas nodoms un arī izpildījums, ja? Tad, protams, ka kaut kur tas sasauksies. Nu, un līdz ar to, tad, ja mēs skatāmies baznīcas gadu, faktiski viņš gan sasaucās, gan arī nu, samiksējās kopā. Gan tas saules, gan mēnesis kalendārs ir tātad baznīcas svētki, jeb atzīmējumās dienas, kuras notiek konkrētos datumos, ja? Nu, piemēram, ja, kad notiek Kristus piedzimšanas svētki. Ja? Kristus piedzimšanas svētki notiek, tātad tiek svinēti 25. Decembrī. 24. ir svētvakars. Ja, parasti cilvēki, nu ne parasti, bet bieži vien, ja, ja paprasa šo jautājumu, saka 24. decembris ir Ziemassvētku. Principā pareizi, pareizi būtu 25. decembris, 24. ir tas svētvakars, ja, saucamais. Austrumu tradīcijā, pie kuras jūdi pieder, diena iesākās ar tumsas iestāšanos. Nākamā diena iestājās ar tumsas iestāšanos. Ja. Mums pēc 6 stundām, ja viņiem, teiksim, iesākās 6 uz leju, ja, tu, nu, plus mīnus, teiksim, šī 6, a mums augšā, ja, mums 12 iesākās. Vai sakot, mūsu diena iesākās šeit augšā, ja, a viņiem kaut kur šeit apakšā. Nu, ja mēs pulksteni skatāmies, ja, kopā. Līdz ar to, nu, ja mēs svinam, piemēram, 24. decembrī Kristus piedzimšanas svētvakaru, tad, ja dievkalpojums ir 6 vai vēlāk, tad viņš burtiski, varētu teikt, sakrīt ar šo te izraeliešu laika skaitīšanu, ja, un tajā vakara stundā iesākās tas nākamais datums, kā mēs teiktu. Ja. Nu, ja pirms tātad 6, ja, tad tas vēl tā kā pie tā skaitās pie iepriekšējā datuma. Ja. Viņiem šie cīpari mainās ar tumsas iestāšanos. Nosacīti tas ir tie 6 vakarā. Ja. Par cik mums ir tie 12, ja, kad 25. decembris mums sākas pusnaktī, ja, 12. Tad visi tie Ziemassvētku svētvakari visi jau ir notikuši. Ja. Nu, ir arī nakts dievkalpojumi, protams. Tur tad ir savādāk, tur ir sagaida, tā ir tā rietuma tradīcija vairāk arī, protams, jo saules kalendārs tā rietuma tradīcija vairāk, vismaz mūsējais. Un tad tā datuma mainīšanās, jā, tad arī sagaida arī lieldienas, piemēram, ļoti izteikti, jā, nakts dievkalpojums tiek sagaidīts nakts, tumsā pulkstens 11, teiksim, sākas, ja, un tur, kur ir pulkstens 12, ja, kur mainās tie datumi, tas cipars, ja, nāk, tas svētku cipars, tur tad, var sakot, pats galvenais, ja, tad dievgalda liturģija tiek svinēta, ja, un dievvārda liturģija pirms tam, ja, teiksim, kā pravietojums un pats dievgalds kā piepildījums tam, ko pravieši un apustuļi ir tātad sludinājuši. Nu, un tātad ir
baznīcas svētki, kas ir noteiktos datumos, ja, 25. decembris, jau pieminēja 31. decembri reformācijas svētki mums luteriskajai baznīcai, ja, tas nozīmīgs datums, un arī citi. Tieksim, tā pati Jāņa Kristītāja piemiņas diena, kas ir 24. Ja, jūnijas, un arī citas apustuļu un citu svēto piemiņas dienas, viņas konkrētos datumos ir. Bet tie notikumi, kas saistās ar tātad ar mēnesis kalendāru, tie ir ar augšām celšanās svētkiem saistīti. Un tātad tātad ļoti izteikti mēs to redzēsim gan pirms lieldienu laiku nosaka lieldienu datums, gan arī pēc lieldienu laiku. Konkrētos datumos, kurā iekrīt, teiksim, tie vai citi svētki, ja, nosaka lieldienu datums. Jeb tātad mēnesis kalendārs. Lieldienas tiek noteiktas pēc mēnesis kalendāra. Bet tagad, nu, sāksim nosacīti no tiem 12. Ja. Es redzu tātad to bildīti, to akli. Adventa laiks ir pirmais. Ja, tātad adventa laiks. Nu, faktiski viņam vajadzētu bišķi iet pa kreisi, ja, ja mēs, kur mēs palikām, jā, ka adventa laiks varētu būt mazliet pa kreisi, ja mēs skatītos tātad, nu, mūsējo pulksteni tādā gada griezumā, ka viena stunda būtu viens mēnesis, piemēram, ja. Tad mēs tātad ieraugam, adventa laiks būtu pa kreisi, kaut kur tātad četras svētdienas pirms Kristus piedzimšanas svētkiem. Tātad Ziemassvētku, tā adventa laiks, tātad viņš nosakās pēc Ziemassvētkiem, ja? Ja mēs skaitām četras svētdienas atpakaļ pēc 25. Datuma, ja? Tad mēs dabojam šīs adventa svētdienas konkrētajā gadā. Kadreiz ir tā, ka adventa svētdiena var sakrist ar 24. Datumu, 4. Adventa svētdiena, nu tad attiecīgi, jā, varbūt tā, ka no rīta svin 4. Adventa svētdienu, un vakarā jau svin Kristus piedzimšanas svētvakaru. Jā, tā kā tā ik pa laikam tā mēdz būt. Bet pārsvarā ir šīs adventa svētdienas tātad pirms 25. Decembra. Un Ziemassvētki tātad ir 25. Decembris, jā, redzat. Tad nāk vairākas svētdienas pēc Ziemassvētkiem, nu, ne vairākas, tur mazviņas sanāk, ja. Arī attiecīgi, kā tās svētdienas tur staigā pa datumiem, viena vai divas tur ir, ja. Un zvaigznes diena tā vienmēr ir 6. janvārī. Arī konkrēts datums, ja. Zvaigznes diena, tas ir tātad notikums no evaņģēlija, kas arī evaņģēlijs tiek lasīts zvaigznes dienas divkalpojumā, kā tātad parādās šī te jauna zvaigzne pie debesīm un austrumu gudrie, kuri uzmana un pēta debesis, to pamana, ja, un seko šai zvaigznei, kura viņu aizved pie jaundzimušā jūda ķēniņa. Nu, jeb pasaules pestītāja, ja, kā mēs jaunās derības kontekstā tagad varam sacīt. Un tā ir savā ziņā arī tāda misijas, ar misijas tādu saturu diena, ja, jo šie cilvēki nāk nevis no jūdiem pielūgt Jēzu, ja, bet no pagānu vides tautām zvaigznes dienas, 6. janvāris. Ja.
Un Epifānijas laiks, kas seko zvaigznes dienai, faktiski tās ir svētdienas pēc zvaigznes dienas. Epifānija tad ir atspīdēšana. Ja? Zvaigznes dienu kādreiz sauc arī par atspīdēšanas dienu. Nu, kad zvaigzne atspīdēja, ja? Debesīs jauna. Līdz ar to tad šis ir tā kā tāds zvaigznes dienas laiks, ja, pēc tam. Varbūt vairākas svētdienas, tas tiek ieskatīts jau teiksim, par tādu jau pēc Ziemassvētku, tā, ja tas konkrētais Ziemassvētku laiks, ja viņš ir no adventa pirmās svētdienas līdz zvaigznes dienai. Nu, un tad ir tas, drusku, tas zaļais, ja, laiks. Jūs te redzat, viņš ir gan Ziemassvētku laikā iekšā, gan arī pirms gaveņa laikā iekšā. Vairākas svētdienas te parasti ir, tas tad nodala Ziemassvētku laiku no lieldienu laika. Bet vēl tos nosaukumus saglabā, jā, Epifānijas laiks un tur pirms gaveņa laiks, jā, tālāk aiziet. Varbūt drusku pie viena arī par tām krāsām arī pateikšu, ir pamat krāsas simboliski izmantotas baznīcā, jā, tātad adventa laiks, jūs redzat violets, tāpat arī gavēņa laiks, pelnu diena ciešana laiks, jā, kad ir šī te lillā krāsa, adventa laikā varbūt arī tumši zila, primāri šī te violetā krāsa simbolizē tātad grēku nožēlu, ja, un līdz ar to gavēnim. Protams, tas būs tā izteiktā simboliskā nozīme. Arī adventa laikā ir paredzēts gavēnis baznīcas tradīcijā. Viņš varbūt nav tik izteikts un tik, tiksim, liels, ja tā varētu teikt, kā lielais gavēnis, tā arī saucās, ja, pirms lieldienām šis laiks. Bet arī adventa gavēnis ir paredzēts, jā, tāpēc grēku nožēlu noteikti ir abās divās vietās, jā. Adventa laiks vēl ir simbolisks ar ķēniņa simboliku. Ķēniņš nāk jums dieva ļaudis, jā, arī vien no adventa dziesmām ar tādu tekstu ir. Un varbūt tad ķēnišķīgais purpurs, tad grēku nožēles purpurs varbūt, tas purpurs var simbolizēt arī to ķēnišķību. Ja, nu, vai arī tumši zilais, tā tas ir ķēniņi, ja, protams, ķēniņi, šis simbols krāsa. Nu, lūk, un tad ir sagatavošanas laiks, adventa laiks pirms Ziemassvētkiem, ja, atnākšanas, advents nozīmē atnākšana, nevis gaidīšana, ja, kā kādreiz parasti adventa laikā, nu, uzdod jautājumu, ko nozīmē advents? Pirmā atbilde – gaidīšana, nepareizi, jo ar gaidīšanu tas ir saistīts gan. Ja gaidīšana tajā laikā ir, bet, ja mēs prasām, nu, kā jautājums tiek uzstādīts, tas arī, protams, no svārā ir, ja? Bet, ja mēs to vārda advents nozīmi skatāmies, ja, tad advents ir atnākšana, ja? Domāt ir Kristus atnākšana, ja, nu. Ķēniņš nāk jums dieva ļaudis, ja? Pieminētā dziesmas frāze. Nu, lūk, un tātad Kristus piedzimšanas svētki, jā, tie ir, tātad tie, tas nācējs ir klāt, Kristus glābējs ir klāt, klusā nakts, ja? Kristus glābējs ir klāt, atnācējs ir atnācis, ja? To, ko mēs sagaidām. Adventa laikā arī divas Kristus atnākšanas faktiski tiek apdomātas gan viņa pestījošā atnākšana, kad viņš kā bērniņš piedzima tāpat cilvēks Dievs, ja, un uzņēmās pasaules grēkus uz sevi. Un adventa laikā arī tiek tāda tēma apdomāta kā Kristus otreizējā atnākšana, tātad pastarā tiesā. Tiesāt dzīvos un mirušos. Ja? Tātad arī divas atnākšanas faktiski mēs vienmēr adventa laikā dzirdēsim. Ja? Pirmā un otrā, kas mums vēl ir priekšā. Pirmā ir notikusi, otrā ir priekšā. Ja? Pastarā diena. Kristus otrā atnākšana uz briesmīgo tiesu.
Nu, un tā tad viņa piedzimšana, protams, Ziemassvētki, jā, 24. svētvakars, 25. ir pirmā svētku diena. Un lielos svētkus, jā, lielos svētku, Ziemassvētku, lieldienas, vasaras svētki parasti svin divas dienas. Parasti ir divas dienas tiek svinētas, jā, un tā arī Ziemassvētku. Pirmā svētku diena, jā, ir 25. un otrā svētku diena, 26. decembris. Tātad, nu jā, un tad, jā, tad, jā, starp citu, arī vecgadu varams svin, mēdz, jā, vecgada dievkalpojums var būt jaungada dievkalpojums. 1. janvārī arī Jēzus vārda došanas diena ir šeit nav atzīmēta, jā. 13. janvārī pēc zvaigznes dienas jau tur ir, tās ir kunga kristības arī, jā. Kristību iedibināšana, ka viņš pats tika kristīts un iedibināja svētās kristības sakramentu ar savu kristīšanos. Tas te nav atzīmēts, ja to mēs svinam. Tajā gada grāmatā jūs atradīsiet un redzēsiet, ja teiksim, ja gribēsiet ieraudzīt to kopīgo ainu kalendārā. Tātad Epifānijas laiks, svētdienas pēc zvaigznes dienas. Un tad vienā jaukā svētdienā mācītājs saka, jā, tagad šī ir tāda un tāda svētdiena pirms lieldienām, ja pirms gavēņu laika. Viņas ir vairākas, jā, un atkal ir kādas trīs nedēļas plus mīnus, jā, tātad pirms gavēņu. Un zaļā krāsa, ja, zaļā krāsa ir faktiski pamatkrāsa, ja, ja nav nekādu citu svētku, tad parasti baznīcā zaļo krāsu izmanto, kas ir mūžības, dzīvības, ja, simbols, un violetā tātad ir primāri tātad šī te grēknožēlas simbols. Un baltā krāsa, ja, viņa ir tad grēku piedošanas simbols pirmkārt, ja, šķīstība, gaisma, ja, gaisma nāk pasaulē, Kristus piedzimst, vai ne? Tāpat arī lieldienās ar gaismu ļoti, gaismas simbolika un tematika ir saistīta šī Kristus augšām celšanās vēsts, tāpat kā piedzimšana, ja, gaisma tumsībā, vai ne? Tumšajā naktī ganiem Bētlemes laukos pēkšņi spļos spošs un gaišs eņģeļu parādībā un viņa dzied gods Dievam augstībā, miers virs zemes cilvēkiem, labs prāts un sūta ganus, ja, tātad pestītāju pielūgt, nu viņi iet un atrod viņu, ja, sīlē gulošu salmiem un tā. Var sakot, baltā krāsa, ja, kas tiek arī kristībās lietota, iesvētībās vienmēr, teiksim, pavisam personīgi, ja, tur, kur grēku piedošana, kur Dievs nāk pie mums, ja, teiksim, šie notikumi lielie, kristības iesvētības, arī laulības, ja, tur baltā krāsa, tas ir tas simbols, ja, vienošanās ar Dievu, ja, kristībā cilvēks savienojās ar Dievu, kļūst par Dievu bērnu, ja, pie grēku piedošanas, ja, tātad viņš atgriežās pie Dieva, un tātad tiek šķīstīts un mazgāts no grēkiem, balts. Ja, šķīsts, tīrs. Tas ir, teiksim, tas baltā simbolika. Ejam tad tālāk uz priekšu, ja, kur ir sākas tātad lieldienu laiks ar tādu mazliet zaļo jostu, un tad nāk pelnu diena. Faktiski ar pelnu dienu arī sākas gavēnis. Ja, ar pelnu dienu sākas gavēnis. Ir īpaši dievkalpojums ar grēka nožēlu. Un grēku nožēlotāju arī apzīmēšana krusta veidās pieres ar pelniem, ja, pelni ir tas simbols, ka cilvēks tāpat krīt pelnos pīšļos, ja, pie zemes nožēlodams, vai ne, tas tā simbolika no svētajiem rakstiem nāk. Un
to sākas gavēnis, tur ir vairākas nedēļas, vairākas svētdienas, un divas pēdējās svētdienas ir Kristus ciešanu laiks pirms lieldienām. Tātad, ja? Tā pirms lieldienām šeit, pirms zaļās ceturtdienas, ja, tur svētdiena ir pupuls svētdiena, tā ir pēc nosaukuma noteikti zināma. Un tātad nedēļa iepriekš, pirms pupuls svētdienas sākas Kristus ciešanu laiks. Tātad, jā. Nu, un pēc pupuls svētdienas nāk tā saucamā klusā nedēļa, vai kā katoļi saka lielā nedēļa. Jā. Tā jēga jau ir ļoti līdzīga, ja? Mazliet citādi nosaukums ir. Un šajā klusajā nedēļā, tātad tas ir Kristus, varat teikt, tas tā finiša taisne, kad viņš tiek tātad piesists krustā beigu galā, ja? pēc visiem beigu notikumiem, un trešajā dienā viņš augšām ceļās, tātad jau lieldiena, svētdiena. Bet pa šo kluso nedēļu mēs tādas divas īpašas dienas redzam zaļā ceturtdiena un lielā piekdiena. Zaļā ceturtdiena, redziet, jūs tūlīt balta ir, jā. Zaļajā ceturtdienā Kristus iedibina svēto vakarēdienu, svēto dievgaldu izstāda. Jā, un novēlu tad arī, cik kārt jūs to dariet, dariet to mani pieminēdami, var sakot, viņš apsola. Zem maizes un vīna zīmēm pie mums līdz pasaules galam. Faktiski šajā sakramentā pats Kristus, jā, taustāmā veidā zem maizes un vīna zīmēm ir klātesoši katrā divkalpojumā. Zaļajā ceturtdienā tas ir tiek iedibināts. Tam ir saistība, es sākumā par to Ēģipti runāju, ja, no kurienes izraelieši izgāja no verdzības. Tad zaļās ceturtdienas notikumam ir saistība ar to Ēģiptes verdzību. Jo tad, kad viņi tajā naktī, kad izgāja no Ēģiptes visa tauta, ja, Mozes otrajā grāmatā, Bībelē mēs par to lasām visiem tiem notikumiem, tad viņi tad ēda to saucamo pashāja pasā mielastu. Ko nozīmē vārds pasā? Vārds pasā nozīmē aiziet garām. Un runa ir par to, ka tajā naktī tātad nāvis eņģelis nāca pār visu Ēģiptes zemi, un visi pirmdzimtie no cilvēkiem un no lopiem viņi aizgāja bojā, ieskaitot faraona dēlu, ja, pirmdzimto. Lūk, un izraeliešiem savukārt tika pavēlēts savu mājokļu durvju stabus, ja, uz durvju stabiem uzziest jēra, nokauta jēra asinis, ja, tas jērs bija domāts priekš šī te pasā mielasta, ja, un nu, jērs ir simbolisks kā nevainīgs, ja, un kā upura dzīvnieks, ja, kas tika pienests par tautas grēkiem simboliski, protams, ja, īstais Dieva jērs patiesais, kas nes pasaules grēkus, ir pats Kristus, ja, Dieva dēls. Bet vecās derības šie upuri, viņi norāda uz un simbolizē, ja, to, kas nāk īstais upuris, vai ne? Un tātad tajā naktī, kad izraelieši gāja ārā no Ēģiptes, tātad šis pasā mielasts viņiem bija pavēlēts sagatavot un ēst, ja, proti tātad šo jēru, jēra gaļu, ja, viņi cepa un ēda, un neraudzētu maizi. Un ar jēra asinīm bija jānoziež durvju stenderes, durvju stabi. Tur, kur bija šī asins zīme, tur nāvis eņģelis gāja garām.
tajās mājās neviens neaizgāja bojā. Nu, var sakot, un tur, kur mēs tagad runājam par svēto vakarēdienu, par šo te svēto dievgaldu, ja, šīs dievgaldas saknes ir tajā notikumā iziešanā no Ēģiptes, kas bija jūdiem. Un mēs saņemam Kristus asinis, Kristus miesu un asinis mēs saņemam, ja? Mēs ēdam šo mielastu un mēs saņemam arī šis asinis, faktiski šo asiņu dēļ, ja? Tātad šis nāvis eņģelis, jeb nāvis vara, ja? Viņa iet mums garām. To arī nozīmē vārds pasā vai pasha, ja? Aiziet garām, aiziet garām. Nāve aiziet garām. Ja, šī zīme ir nāves priekšā, tad tā ir zīme, ka, var cikot, nāvei šeit nav ko darīt. Nu, ar tādu, ja, ļoti, ļoti dziļu un svarīgu saturu. Arī šis vakarēdiens tiek vienmēr baudīts. Citiem vārdiem, nu, kā, protams, mēs grēcīgā pasaulē un miesā dzimstam un nāvi mēs pieredzēsim, bet kur ir tā starpība, ja? Kur tad tā nāve aiziet garām, uzreiz kāds jautās, ja? Mēs tāpat mirstīgi paliekam, ne jau dievgaldu apēdām, ja? un visu nemirstīgi. Faktiski mēs, baznīca tēvis saka, mēs ēdam nemirstības ēdienu, ja? Šo maizi un vīnu dievgaldā. Kādā ziņā? Tādā ziņā, ka mēs nāvē gan iesim, bet mēs nāvē nepaliksim. Ja? Nāves varā mēs nepaliksim mūžīgi, cik tātad mūsu atpestīšanas šis process prasa. Ja? Bet no nāves mēs jau esam atpirkti ar Kristus asinīm, un mēs nāvē, šī ir Kristus dotā ticība, ja? Un apsolījums, mēs netiekam atstāti nāvē. Mēs viņā ieiesim gan, bet netiksim viņā atstāt. Te ir tā starpība, ja, kad cilvēks ieiet un viss, ja, un ārā netiek. Tāpēc jau tur ir tā dalīšana pastarā tiesā avīs un āžos. Ja, Kristus priekšā sanāks visi ļaudis un evaņģēlijs saka, un cilvēka dēls viņus tiesās un liks avis sev pa labo roku un āžus pa kreiso roku. Un tad, var sakot, pa tiem āžiem ir runa, ka tie ir, kas ļauna darītāji, kuriem viņš saka, iet nost no manis. Ugunī, kas sataisīta velnam un viņa eņģeļiem. Nu, tādā veidā, ja, tur ir tā starpība, ja, ka mēs, kas mīlam Dievu, mēs tiekam, kā saka, novirzīti avīs, ja, kas ienīst Dievu, tie tiek novirzīti āžos. Ja, nu, tur tā starpība parādās. Teiksim, kas ar miesīgo nāvi saistās, ja, mūsu pašu, teiksim, taustāmajā pieredzē tuvākajā, ja, tur varētu būt šī starpība pietiekami apslēpta, tāpēc es to tā paskaidroju tagad tuvāk, kur tā starpība ir. Ka nāvei nav varas par tiem, kas ir dievgalda dalībnieki. Ja? Nu tā, kur mēs paliekam zaļā ceturtdiena, jā. Lielā piekdiena, tā ir Kristus nāves diena. Zaļā ceturtdiena, pat cik tur ir grēka piedošana un atpestīšana no nāves, tāpēc baltā krāsa ir, protams. Ja? Lielā piekdiena mēs redzam, ir vai nu melnā, vai nu sarkanā krāsa, tātad sarkanā, protams, asins krāsa, ja, Kristus nāves diena tā ir, nu, jeb melnā, ja, kas tradicionāli saistās ar nāvi, ar bērēm, tādā veidā ar, kā saka, miršanu, tumsa, ja, tātad, ja, tur tās simbolas, varbūt, viens no galvenajiem ir, Kristus nāves diena. Un tad ir klusā sestdiena, ja, kur ir šī Kristus kapā dusēšana, kur negluži, nu, miesā viņš dusēja, bet garā viņš nokāpa ellē, ja, kur viņš šo te nāves varu arī, kā saka, nonāvēja. Nāvi ar savu nāvi nonāvēdams, ja, tā baznīca dzied tajā
tajā himnā vienā. Tā. Tā, jā. Un trešajā dienā, tātad agrā rītā, pirmās nedēļas dienas agrā rītā, sievas nāk uz kapu, lai vēl tur darītu visu, kas ar bērēm darāms ir, un viņas atrod akmeni no kapa noveltu. Tātad kaps ir izdobta tāda neliela telpa, ja, kur ienes mirušo un priekšā aizveļ akmeni. Lielākas, mazākas tās telpas ir bijušas dažādas, ja, šajā austrumu kultūrā tur tādā veidā cilvēkus apbedī. Nu, lūk, un tur ir eņģeļa parādīšana, jā, eņģeļa parādās šim sievām un pasludina, ka Kristus ir augšām cēlies, ko viņas priecīgas, un arī evaņģēlijs saka, arī Kristu satikuša sākumā, Marija domā, ka tas ir dārznieki, bet izrādās tas ir Kristus, jā, augšām cēlies. Viņa vēl viņu augšām celušos nespēja atpazīt, ja? Bet tad, kad viņš sāk ar viņu runāt, tad viņa atskārst, kas tas ir, kas ar viņu runā. Un var cikot priecīgas aizskrien to pavēstīt apustuļiem. Tie nāk un atrod kapu tukšu tāpat, un tās pašas dienas vakarā viņš pats pie viņiem augšām celušais nāk aiz aizslēgtām durvīm turklāt, ja? Un var cikot šis augšām celtais ķermenis, šis Kristus augšām celtajā ķermenī parāda kaut ko neparastu ļoti, ja kāds ir augšām cēlies cilvēks, viņš nāvis ir uzcēlies, ja tur atsakot vairs viņam, viņš, nu, no vienas puses viņš ir redzams un taustāms, bet nu, tajā pašā laikā viņš neaizņem vietu, piemēram, ja, teiksim, durvis vai siena, jā, netraucē ieiet telpā, piemēram, Jēzu. Atsakot, nu, tas tā, mazliet vēl, kā saka, piebilstot. Kristus augšām celšanās diena, un tā ir, jā, tā ir nedēļas pirmā diena, starp citu, jā. Tātad sabata laikā atdusas diena, kas ir sabats, jā, kā mēs lasījām gauslībā šodien. Kristus tajā dienā arī atdusās kapā. Arī tas ir ļoti, teiksim, saturīgi, jā, un jēgpilni. Šī atdusas diena ne tikai pēc radīšanas Dievam, bet arī pēc Kristus nāves, jā, šī klusā sestdiena ir atdusas diena, kurā viņš miesīgi guļ kapā, bet garā nokāp jellē, un tātad savu uzvaru par nāvi pasludina un salauž nāvis varu un tos, kas nāvis varā izved ārā no nāvis varas, no Elis, ja, kā to arī sauc. Nu, lūk, un tad tā ir nedēļas pirmā diena, kad viņš iziet no kapa jau miesā augšām cēlies. Ja. Sievas pirmās nedēļas dienai rīta maustot nāk pie kapa un to konstatē sievas, kas bija ar Jēzu, ja, un apustuļiem tāpat. Un arī palika, protams, ar viņiem pēc Kristus augšām celšanās, un tā bija tā, tie bija tie pirmie baznīcas locekļi tādā konkrētā veidā, ne, viņa apustuļi. Un vēl tur neviens vien bija pie apustuļiem līdzās. Lūk, nu, un tad sākas ar lieldienām, sākas gaviļu laiks. Jā, tās ir 40 dienas. 40 dienas ir bijis gavēnis iepriekš, jā, šeit. Un tagad no lieldienām 40 dienas ir gaviļu laiks. Līdz tātad debesbraukšanas dienai, vasaras svētkiem, tas gaviļu laiks tātad ietver visu šo pēc lieldienu laiku. Debesbraukšanas diena tātad ir notikums, kur Kristus uzkāp, jeb uzbrauc, kā mēs sakām, debesbraukšanā, atpakaļ pie tēva, no kurienes viņš ir nācis pasaulē.
tad redzamā veidā viņš tiek pacelts, tur ir padebesis, jā, kas pēc tam apustuļu acīm viņu paslēp, jā, un, var sakot, Kristus uzbrauc debesīs, tā mēs tā ļoti vienkāršos vārdos to mēdzam izsacīt, jā. Bet tālāk jau vēl pēc 10 dienām seko vasaras svētki, kas ir svētā gara izliešanas svētki. Tas notikums ir aprakstīts apustuļu darbu grāmatā pašā sākumā, kur tātad pēc Kristus apsolījuma apustuļi tiek piepildīti ar svēto garu. Ļoti neparasts notikums debesīm ugunsmēļu veidā. Nolaižās par katru no šiem mācekļiem viņi. Katrs savā valodā sāk sludināt Dieva lielos darbus apkārtējiem ļaudīm, kas tur ir sapulcējušies no dažādām tautām. Citiem vārdiem sakot, notiek atgriešanās, jeb sanākšana atpakaļ pie Dieva. Visu tautu sanākšana atpakaļ pie Dieva. To tas notikums mums parāda un izsaka. Ja? Nu un tātad pēc nedēļas mēs svinam nākamais iedienu trīsvienības svētki, jo tātad Dieva atklāsme ir tagad visa mūsu acu priekšā. Lūk, Kristus ir piedzimis, Dievs ir tapis cilvēks lieldienās. Kristus par grēkiem nomirušais ir augšām cēlies mūsu attaisnošanas dēļ. Ja? Esam atpestīti no nāves. Un vasaras svētkos Dievs svētais gars atklājās, ja, un tiek svētā gara dāvana sniegta baznīcai, kura turpmāk svētās kristības sakramentā to sniedz katram cilvēkam, kurš tiek kristīts. Tātad svētā trīsvienība visā savā godībā un laipnībā ir atklājusies. Un trīsvienības svētki, tāpēc arī tad nākamajā svētdienā pēc vasaras svētkiem tiek svinēti. Nu, un aiziet sauktais vasaras svētku laiks, jeb laiks pēc vasaras svētkiem, tāpēc, ka vasaras svētki ir pašā sākumā. Ja? Svētdienas pēc vasaras svētkiem. Viņas var būt, man, ja es nemaldos, līdz pat 27 svētdienām. Ja? Ļoti, ļoti, ļoti ilgi. Tur pa vidu ir pieminēja Jāņa Kristītāja diena, ja? Erceņģeļa Mihaela diena, tas jau rudens, Pļaujas svētki, oktobra 1. Svētdiena. Tur vēl ir vēl viena otra cita. Maijā nepateicu, jā, mātes ģimenes diena, piemēram, tur, ko svinam arī. Tāpatās tur vasarā, kā saka, Marijas debesīs uzņemšanas svētki, jā, tas, ko Aglonā ļoti, ļoti svin, jā, svētceļojumā iet katoļu baznīcā. Un tātad Eceņģēls Mihaels, Pļaujas svētki, reformācijas svētki, 31. oktobrs. Jūs redzat, ka zaļā krāsa praktiski ir visu pēc vasaras svētku laiku izņemot trīsvienības svētku. Tātad atsevišķas dienas, kad tiek svinētas, ja, bet tādi laiki atsevišķi tādi garāki nav. Atsevišķas dienas tikai. Ja. Un pamatā visur ir zaļais, ja, šī mūžības krāsa, mūžības simbols un dzīvības simbols. Eceņģēls Mihaels, protams, ir baltais, ja, un Pļaujas svētki baltais ir, tāpat reformācijas svētki ir sarkanais, ja, tātad tas ir tāpat baznīcas reformācija, noteikti tur ar svētā gara, ja, šo te dāvanu ir, protams, ka saistība un visu svēto dienu tālāk nāk, ja, pēc reformācijas, ja, tā ir balta, arī tātad visi svētie, ja, šis morālais svētums un Dieva žēlastību simbolizēšas baltums. Ja. Tur vēl dažas svētdienas pēc vasaras svētkiem un beigās mūžības svētdiena, kas ir svētdiena pirms adventa laika. Ja. Nu, lūk, tā mēs esam izgājuši visu to ciklu cauri. Katrā svētdienā ir attiecīgi tie teksti un notikumi no svētajiem rakstiem, kas mums tātad parāda. To, ko Dievs dara priekš mums cilvēkiem, mūsu pestīšanas labadu un kā viņš mums sevi arī atklāja. Ja? Viss tas saturs šajos tekstos parādās. Sprediķi šos tekstus, protams,
interpretēja, un lūkšanas tāpatās, ja, atbilstoši šiem notikumiem baznīcas liturģijā ir sastādītas. Nu, tādā veidā. Tādā veidā mēs gada no gada vienkārši šiem notikumiem ejam un ejam un ejam cauri, un jūs jūtat, cik daudz tur ir satura, vai ne? Un tāpēc jau viena gada, protams, ka būs par maz arī šo visu saturu. Es tikai galveno saturu tagad pateicu, ja? Es jau tur tās mazākās svētku dienas, ja tur visus apustuļus, kā katram ir sava liecība, ja? Kā Dievs ir pagodinājies un darbojies ar tādu un tādu apustuli, teiksim, ja? Tur vesela čupa, ja? Tur katoļu baznīcā vispār gandrīz katru dienu, teiksim, kādi svētie ir pieminami, ja? Un aiz katra no viņiem ir kaut kāds Dieva darbs, ja? Ļoti, ļoti izteikti, kā saka, pamanīts un nofiksēts baznīcas vēsturē. Tā kā, lai to visu kaut vai virspusēji, ja, tā apgūtu, ja, nu, tur pat, ziniet, pat ar dzīvi par maz ir visu. Ja. Nu, galvenās lietas, protams, ja, teiksim, un galvenos dievkalpojumus, protams, ir primāri jāapmeklē, kā Krista piedzimšana, augšām celšanās, vasaras svētki, ja. Tas ir, protams, primārais, jebkurā gadījumā būs. Bet, nu, protams, ir daudziem kārdinājumiem par tādu svētku draudzi palikt, ja, uz to nevajadzētu pavilkties, bet cilvēki var iznākt, ka tā anekdote, varbūt esat dzirdējuši, ka cilvēks, viņš, nu, tā regulāri uz baznīcu ir gājis diezgan ilgi savā mūžā, un viņš vien lietu nav varējis saprast. Nav varējis saprast, kāpēc mācītājs katru reizi, kad viņš ir baznīcā, runā par lopiem un par kūti. Par lopiem un par kūti. Un kā viņš nāk tā par lopiem runā un par kūti. Nu, kas tas ir? Nu, vai tā baznīcā nav par ko citu runāt, jā? Ja? Nu, trīsreiz drīkst minēt, kurus svētkus viņš apmeklēja. Jā? Ja? Tā tad pestītājs, jā, ja, ir piedzimis. Un likts lopu silītē un lopu kūtiņā, vai ne, svētā ģimene ar jaundzimušo pestītāju, ja, kas ir Kristus, tas kungs, Dievs tapis cilvēks. Ziemassvētkos cilvēks apmeklē baznīcu regulāri katru gadu, ja, un pat baznīcu apmeklējot, teiksim, var visādas tādas lietas notikt, ka tu tā neizprot to baznīcu, vai ne? Nu, tas, protams, tāds mazliet kā kurios, bet viņš ar tādu zināmu, protams, ļoti, ļoti zīmīgu saturu ir. Un tāpēc ir svarīgi, ir labi pēc iespējas dievkalpojumu noteikti apmeklēt. Tas ir pirmais mūsu, tas, nu, kā ticīga cilvēka pienākums faktiski. Ne tādā pirksta kratīšanas nozīmē, tev ir pienākums, tad nu, tā, ja. Bet tādā nozīmē, ka, nu, teiksim, ģimenē, nu, vīrs katru dienu normāli, ka nāk mājās, un sieva, ja, un bērni katru dienu normāli ir mājās, ja. Nu, tā ir norma, ja, tas ir nerakstīts kaut kas, nu, ja ģimene, tad ģimene, vai ne? Nu, līdzīgi baznīcā, ja mēs esam, teiksim, garīgā ģimene. Baznīca ir mūsu dievkalpojums, ja, primāri mūsu garīgās mājas, ja, mūsu kā saka, ēdiens, ja, mūsu galds, pie kura mēs saņemam stiprinājumu un uzturu savai dzīvošanai. Dvēsele, gars, ja, un arī savā starpā tad mēs arī, nu, satuvinamies, jo galda kopība jau ļoti arī satuvina cilvēkus, ja, arī tas moments tur ir iekšā. Nu tā, es domāju, tik daudz par trešo bausli, tev būs svēto dienu svētīgi, pietiks mazliet to praktisko pusi baznīcas kalpošanai, esmu izstāstījis attiecībā uz dievkalpojumiem, un to, ka mums ir tā mūsu vieta dievišķo atklāsmi, dievišķo mācību ne nicināt, bet tieši otrādi, tātad labprāt klausīties un mācīties.